Bauskā plānots vairāk nekā pusgadsimtu vecā trauša tiltiņa vietā pār Mūsas upi nākamgados būvēt jaunu gājēju tiltu. To šķērsot varēs arī cilvēki ar kustību traucējumiem un vecāki ar bērnu ratiņiem. Projektā, kas izmaksās aptuveni 1 000 000 eiro, plānots ierīkot arī apgaismojumu un izvietot novērošanas kameras. Precīzi finansējuma avots vēl nav zināms. Dārgā tilta būvniecība visticamāk gulsies uz novada nodokļu maksātāju pleciem. Plašāk TV Spektrs. Lai šķērsotu Mūsas upi, kas šķir lielāko Īslītes pagasta ciemu no Bauskas pilsētas, simtiem gājēju un velosipēdus tik dienas dodas pāri pirms vairāk nekā pusgadsimta celtiem trošu tiltiņam. Ļoti nedroši, jo iet pa vienu dēlu, tu liekas, ka viņš noteikti zemes vairs salūzīs tajā brīdī. Es pieļauju, ka tas tiltiņš varētu būt vecāks par jums. Jā, mana mamma šeit dzīvoja vēl maza būdama, vēl pa viņu, man liekas, gāja. Jaunības piedzīvojums vēl stāstīja. Tiltiņa stiprinājumi ir remontēti vairākas reizes, tomēr pārvietošanās pa to joprojām ir gan ekstrēma. Viena meitene bija kaut kad ielūzusi, pilnīgi šī tik tāliņa nevarēja izlīt. Pašlaik gan tiek domāts par jaunu gājēju tiltu izbūvi. Sabiedriskajai apspriešanai nodots tilta tehniskais projekts, kurā paredzēts, ka tilts būs 2 metrus augstāks, uz pusi platāks un arī pieejams cilvēkiem ratiņkrēslos. Tāpat tiks izveidots apgaismojums un uzstādīts novērošanas kameras. Kopējās projekta izmaksas tiek lēstas ap 1 000 000 eiro, no kurām 600 tūkstoši izmaksās pats tilts. Būvvaldes vadītājs skaidro, ka šāda cena esot adekvāta. Ja mēs šo tiltu ceļam, tad arī bija prasība projektēšanas uzdevumā, kad šī tilta ilgspējība ir tie 100 gadi, un otra būtiska prasība bija šie 2 metri virs aplūstošā upes līmeņa. Tie ir izpildīti. Izpildīta ir arī vides pieejamība, kas arī nebūs lēta, bet kurai ir jābūt. Nosaukt precīzus finanšu avots doma vēl nevar, bet visticamāk nepieciešamā summa tiks iekļaut nākamā gada budžetā. Projektu plānots īstenot nākamā gada vasarā. Sandra Lētāne, Andris Pāns, TV Spektrs.